Zemgale izauklējusi daudzus ievērojamus cilvēkus, starp kuriem arī izcilais gleznotājs Džederts Elijass, kam allaž tuvs bijis zemnieku darbs un lauku ainavas. Lai lauku tēmas atspoguļojums Latvijas glezniecībā turpinātos, šovasar tika izsludināts konkurss, kurā tika iesniegts 120 darbi, kas pretendēja uz pirmo Džederta Elijassa balvu. Lauki man ļoti patīk. Un lauku tēma arī esmu arī ganos gājis. Labāko no labākajiem žūrija meklēja starp atlasītajām 57 gleznām. Izvēle esot bijusi grūta, jo pārstāvēti ir teju vai visi žanri, tostarp arī portrets, turklāt katrai paaudzei ir savs skatījums. Vēl jau tas interesanti, ka katrs cilvēks risina šīs krāsās dažādu kompozīciju. Ja tur viens puisis, ja, pat instalācija pat ir pievienojis savai gleznai. Par pirmās Džederta Elijassa balvas laureātu žūrija vienprātīgi atzinos Edvīnu Kalmanieku, kurš konkursam iesniedzis divus darbus, bet apbalvojumu saņēmis par Dārzs vakarā, kas māksliniekam esot ļoti tuva tēma. Jā, tā man ļoti sen un Dārzs vakarā, tāpēc, kad teiksim, kad vēlāks ir viņš tā ābola it kā paša atceroto gaisu musots un rodas ar pasakājumu tādu noskaņu. Bet, nu, ābols var mālēt arī dienā, jā. Savu simpātiju balvas piešķīra arī Jelgavas novads, kas par labākiem atzina Edvarda Grūbes, Ulda Rogas un Kristapa Priedes gleznas. Savukārt Džederta Elijassa fonds savu balvu piešķīra Olitai Gulbei Ģermanei, bet žūrijas komisija priekšsēdētājs spēc balva tika pasniegta Lolitai Zikmanei. Konkursa darbus Elijassa muzejā varēs apskatīt līdz 8. oktobrim. Nākamā Elijassa balva tiks pasniegta pēc 3 gadiem.